Čau visiem! Šodien pie mums ir Stonex 900+. 900+ ir nomainījis iepriekšējo savu plati, kas bija uz hemisfēra. Un šodien viņa ir ar Unicore plati iekšā, 980, 1408 kanāli, ar visiem tiem pašiem parametriem, kas bija līdz šim. Tātad iepakojumā, protams, mums nāk kastīte. Kastītē nāk iekšā arī pats Genesis antena. Kā mēs redzam, lūk, vizuāli viņi neko neaišķiras no iepriekšējā modeļa, jā, tikai nāk klāt plus zīmīti. Akumulātori ir maināmie, jā, tā kā jūs droši varat izmantot viņus hot swap. Tas nozīmē, ja viens ir izlādējis, tad jūs varat arī pielikt arī nākošo akumulātoru un izmantot. Pieņemsim otro lādēties. Akumulātori tieši tie paši, viņi arī derēs no iepriekšējām versijām, tā kā tur viss ir kartībā. Kā jau parasti SIM kartes slots un SD kartītes slots. Ja jūs gadījumā izmantojat šo iekārtu kā bāzes staciju, tad vēlams varbūt likt iekšā SD karti, lai ilgāk varētu izmantot kā bāzes staciju. Un pēc tam savu Linux failu pielādēt datorā un veikt nepieciešamas darbības. Lai ieslēgt, protams, ir vienīga poga, jā, mēs nospiežam, paturam, iekārti ieslēdzās un savienojas pēc tam ar Bluetooth palīdzību ar jūsu kontrolieri. Kontrolieri var izvēlēties jebkuru, galvenais, lai ir Android virsū iekšā. Un ar CubeA jūs varat tālāk tad jau veikt savus mērījumus un mērīt projektus. Komplektā arī nāk mērlentīte, Stonex mērlentīte, 3-metrīgā. Ar viņu, protams, ir nepieciešams izmērīt bāzes, tad ir visā dažādi konektori, jā, priekš uzlādes un ir standarts, Eiropas standarts ir arī, ja jūs lidojat, pieņemsim uz Lielbritāniju, arī šādu var tā kā paņemt līdz un pati, tā kā pats uzlādes stacija, jā, kur jūs varat ielikt iekšā divus akumulātorus vienlaicīgi un viņus uzlādēt. Kas vēl ir, nāk vēl lūk, vats, lemo vadiņš, saslēgties un liju pielādēt savus datus, pieņemsim USB galu pie datora un lemo 7 jūs varat iesprost iekšā lūk liksdā un liju pielādēt datus. Tāpat arī var izmantot kā arī barošana. Pārējais, protams, ir certifikāts par iekārtu un kā jau Stonex standarta veidā, USB ar CubeLink programmatūru, ar instrukciju, ar visiem nepieciešamiem PDF failiem, lai varētu darboties. Ir dažādi varianti, ir variants iegādāties, pieņemsim, Made in China, jā, jums būs 2 gadu garantija, vai ir iespēja izvēlēties arī 900+, Made in Italy, tad jums ir 3 gadu garantija un uzreiz aktivizēts IMU sensors. Tātad šai iekārtai arī var pieslēgt, aktivizēt radio moduli un gan arī aktivizēt IMU, to slīpuma sensoru, atkal ar kuru palīdzību jūs varat veikt mērniecības darbus jūsu objektos. 900+ ir pieejams mūsu veikalā, tā kā droši, ja jums ir interese, varat griezties. Tāpat arī iznāca ārā tagad jaunais updates, jā, jeb firmvars, kas tiešām uzlaboja to precizitāti. Šobrīd ir pieejami visi satelīti, kā jau līdz šim, GPS, LNAS, BeiDou, Galileo. Bet svarīga lieta ir tāda, ka arī pieejami B3 un E6 frekvence, jā, kas, protams, padara to iekārtu vēl jaudīgāk, jā, un smagos apstākļus, pieņemsim, jums nepieciešams mērīt mežā vai pilsētvidē, jā, tad tas viss jums palīdzēs un uzlabos un pātrinās jūsu darbu. Es jums piedāvāju nostīties tālāk video. Video būs neliels tests no Edija. Edijs, protams, izies laukā un patestēs viņu gan ar IMU sensoru, gan arī uzmērīs punktus, kuri jau ir zināmi. Un tad mēs redzēsim, vai tiešām šajā iekārta ir tik laba. Bet es garantēju, viņa ir ļoti laba. Paldies par uzmanību. Atā. Čau, draugi. Esmu iznācis ārā iztestēt, pārbaudīt Stonex S900+, jo ir atnācis jauns atjauninājums gan mātes platē, gan GNSS platē. Tad nākošais veiksim dažas pārbaudes,
pārbaudīsim slīpuma sensoru. Man ir divi punkti. Tā. Man ir divi punkti, jau ielikt iekšā, izspraudīsim, pamēstīsimies, kā iet kopā, pārbaudīsim slīpuma sensoru, kā arī iesam nedaudz grūtos apstākļos, pārbaudīsim, kā tur darbojas, jo, protams, tas arī visiem interesē, cik labi viņš strādā apgrūtinošies apstākļos, vai varēs mežā mērīt vai nevarēs. Labi, ejam, sāksim pārbaudi. Tad šobrīd mums pretstāta ir 17 mm horizontālajā plaknē un 24 mm vertikālajā. Šobrīd bāzes distance, apskatīsimies, ir 32 km. Un satelīta karta. Okay, uzspiedīsim šo te pirmo punktu, pamēģināsim viņu izspraust. Tā, stakeout point. Tā, liekam virsū. Skatāmies, kas mums te sanāk. Lūk, šobrīd turot slīpa, slīpuma sensoru mums neiet. Pa kreis, pa labi 3 cm. Turu pa apakaļ centimetrs un augstumās centimetri. Tagad diezgan labi. Noliksim taisni. Izslēgsim slīpuma sensoru. Paskatīsimies, kas mainās. Tā. Ieliek līmenī. Tā, nu, centimetrs neiet mums starp uzmērīt jau iepriekš. Tā ir diezgan labi, pie 32 km bāzes, diezgan labs rezultāts. Ko aiziesim, varbūt pārbaudīt arī nākošo punktu. Paņemsim nākošo. Un paņemsim otro punktu, pastīsimies. Vienmēr pārbaudīsim divus vismaz. Tā. Kas ir ļoti labi, teiksim, uz izspraušanu. Es varu izmantot slīpuma sensoru, kas ļoti atvieglo izspraušanas darbus, teiksim. Jums nav jātur līmenī visu laiku, jāpārliekot štoku. Es varu tārti paņemt šādu te štoku, vienkārši ejot. Mēs liekam šādu te, meklējam mūsu punktu. Kad ir atrastas punkts, varam tad arī iztaisnot un paskatīsimies, kā līmenī neiet. Varam arī slīpi pagāst. Lūk, slīpumā mums tur 2 cm neiet diezgan labi, jā. 30 grādos turot štoku. Šim tieši šī iekārtai slīpuma sensors ir līdz 60 grādiem. Tad varam arī pārbaudīt slīpuma sensoru. Ko es darīšu sākumā, es piemērīšu. Turot līmenī, izslēgsim ārā slīpuma sensoru, aiziesim uz mērīšanas logu. Ok, piemēram tā, ieslēdzam slīpuma sensoru, pagāzīsim 30 grādos. Tā. Šādi te, 34, 32, ok, labi mēram. Un pagāzīsim arī līdz tiem 50-60 grādiem. Lūk, tas šādi te mums ir 57-58 grādi, tik slīpi. Mēs varam mērīt. Tad ejam iekšā punktu bibliotekā, pastīsimies, kā mums neiet. Lūk, starp X-ā mums neiet centimetrs starp 30 grādiem. Un 60 grādiem, Y-kā mums neiet centimetrs starp 30 grādiem un 3 centimetrs starp 60 grādiem. Augstumos mums neiet starp 30 grādiem un līmenī mums neiet centimetrs un starp 60 grādiem un turot līmenī mums neiet 3 centimetri. Tu atcerēties to, ka IMU sensoram vienmēr nākalā tu arī kļūda. Kas ir atrakstīta tehniskajā specifikācijā, tad, ja jūs mērat 60 grādos, kļūda var būt līdz 4 cm vēl tā kā papildus. Tā kā atceraties to, tā kā mums viss ir normas robežās, aiziesim tad pārbaudīt grūtos apstākļos, kā mums strādā šitas jaunais atjaunības.
Pašlaik mums ir 40 satelīti, diezgan daudz, ļoti labi. Iesim, mums ir tāda neliela ailīta. Nostāsimies tieši pie pašas mājas, tāda grūta apstākļa. Citreiz gadās mērīt arī tādās vietās, tā kā pārbaudīsim, kā mums te darbojās. Ko mums rāda šeit. Vēl bija atnāksim te tieši pie pašas sienas. Tā kā 2 un 3 cm pārbaudīsim, tad uzmērīsim. Taisni, pārbaudīsim arī slīpi. Šeit mums ir tikai pa 10 satelītiem mazāk nekā klajā vietā. Tā lūkā mums te neiet. 3 cm. Arī diezgan labs rezultāts, vērot arī šādos grūtos apstākļus. Aiziesim lūk tur tālāk. Tur vēl arī ir blakus transformators. Vēl daži štūjas koki. Arī pie pašas mājas sienas paskatīsimies, kā tur mums vēl darbojās. Tā. Kā atnāksim šis te stūrītis, pastīsimies, kā tad mums te ar viņu mērīt būs. Uzmērīsim slīpi viņu. Uzmērīsim vēl šādi. 2 un 3 cm mums šeit redzis tādi. Tā. Tā 3 cm, ja mums tur neiet. Puscentimetrs, jā, un 2 cm augstumos neiet. Lūk, šeit varam ielikt. Jā, un te mums saimīlu atšķlēdzās. Ieslēdzās, jā, 3 cm horizontālajā plaknē, šeit ir 4 vertikālajā. Lūk, te arī varam izmantot slīpumu sensoru, lai piemērītu mājas stūri. Lūk, šādi te. Ok, pārbaudīsim vēl nedaudz grūtākos apstākļos. Lūk, mums šeit ir tādas tūjas. Ieliksim varbūt iekšā tieši pašās tūjās. Nu, man šeit pašlaik rāda 2,5 cm horizontālajā un 3,5 līdz 4 vertikālajā. Diezgan labs rezultāts. Kā redzam, koordināte arī baigi nelēkā, tikai pa kodiem 3-4 mm mainās rezultāts. Tā kā diezgan ļoti labi augstumos arī. Visi kārtībā arī turās. Un mēs varam pastīsimies tagad. Mēģināšu piemērīt. Man te 4 grādu sagāzums ir. Piemērīsim šeit. Pagāzīsim uz slīpumu sensoru zāru. Paskatīsimies, kā mums neiet 40 grādos. Tagad pagāzīsim. Tā. Lūk, mums neiet X-ā centimetrs, Y-ā puscentimetrs un augstumos mums neiet 2,5 līdz 3 cm. Šādos te apstākļos mērot. Vienā pusē mums ir māja, otrā pusē mums ir tūļi. Tā kā mazs leņķis priekš satelītēm. Tā. Jā, lūk, redzat, kur mēs atrodamies. Tā. Ko vēl mēs tagad visi pārbaudījām grūtos apstākļos, pārbaudījām uz iepriekš mērītiem punktiem, pārbaudījām slīpumu sensoru. Principā visas pārbaudes ir veiktas. Ko var teikt? Diekārta atbilst noteikti tehniskajām specifikācijai. Varēsiet ar viņu mērīt grūtās apstākļās, varēsiet noteikti mērīt ar viņu mežu, varēsiet arī izmantot slīpumu sensoru. Jaunais atjaunojums strādā ļoti labi. Paldies par uzmanību. Atā!